Vismaz vēl kādu laiku biļetes uz dziesmu un deju svētku pasākumiem nevarēs iegādāties. Biļešu tirdzniecības konkursa iepirkumā apstrīdēts uzvarētāju godīgums un atlases kritēriji. Gan iepirkuma izsludinātājs, gan uzvarējusī firma pārmetumus noraida. Par to plašāk stāsta Krišs Kairis. Konkursā uz biļešu tirdzniecību dziesmu un deju svētkiem pieteicās divi komersanti – biļešu servis un biļešu paradīzi, no kuriem otrais pasludināts par iepirkuma uzvarētāju. Konkursā zaudējusī firma rezultātus apstrīdējusi, norādot, ka konkurenta piedāvājums esot nepamatoti lēts, turklāt tas piedāvājums vērtēts kļūdaini. Tas, ko mēs redzam pēc rezultātiem, ir tas, ka pasūtītājs potenciālais ir paredzējis saviem darbiniekiem nulles algu, jo tad ir šie te nepamatotais zemās cenas piedāvājumi vairākās pozīcijās. Arī iepriekšējo dziesmu un deju svētku laikā biļetes tirgoja biļešu paradīze. Toreiz komersants piemēroja neatļaut papildu maksu par biļešu pirkšanu internetā. Tāpat tolaik bija arī problēmas ar vietnes pārslodzi. Uzņēmums sola, ka šoreiz tas neatkārtosies, un konkurents sūdzībā paustais nav patiesība. Ar sūdzības iesniegšanu vienīgi tikšot novilcināts biļešu tirdzniecības sākuma laiks, uzskata kompānijas vadītājs Jānis Čuzulis. Biļešu servis ir izvēlējies tāds īpaši agresīvu taktiku. Manuprāt, viena ir bezturīga taktika, jo biļešu paradīzes piedāvājums ir izsvērts un pamatots, un es nedomāju, ka tas kādā veidā ir apstrīdams. Arī Latvijas Nacionālajā kultūras centrā, kas rīkoja iepirkumu, biļešu servisu paustajam nepiekrīt. Iepirkuma komisija izvērtējusi ir piedāvājumu un atzinusi par labāko tātad biļešu paradīzes piedāvājumu, izvērtējot konkrētu piedāvājumu. Līdz ar to mēs nepiekrītam tam. Iepirkuma uzraudzības birojā skaidro, ka sūdzība pēc likuma jāizskata viena mēneša laikā. Tomēr, ja konkursa rīkotājs uz jautājumiem atbildes sniegs pēc iespējas ātrāk, šo procesu varētu arī saīsināt. Līdz sūdzības izskatīšanai slēgt līgumu ar konkursu uzvarētāju nedrīkst. Tātad arī nesākt biļešu tirdzniecību. Amatpersonas šobrīd nevar atbildēt uz jautājumu, kad varētu sākties biļešu tirdzniecība. Krišs Kairis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.